Par ASV prezidenta Džo Baidena un Ķīnas līdera Si Dzinpina tikšanās vietu tika izraudzīts vēsturiskais Filoli komplekss, 40 km no Francisco. Mierīgajā sakārtotajā lauku vidē bija ierīkota zāle vienai no pēdējo laiku izšķirīgākajām politiskajām sarunām. Sarokošanās uz nama sliekšņa, draudzīga un vienlaikus lietišķa, un pēc tam vairāku stundu ilgas sarunas. Kopš mūsu pēdējās tikšanās Balī ir pagājis gads un viena diena. Kopš tā laika ir noticis daudz. Ķīnas un ASV attiecības, kas ir vissvarīgākās divpusējās attiecības pasaulē, būtu jāredz plašā globāla pārmaiņu pātrināšanās kontekstā. Tām jātīstās tā, lai tās nāktu par labu mūsu abu tautām un cilvēces progresam. Jau pēc tikšanās abas puses žurnālistiem apliecināja, ka vairākos būtiskos punktos ir panākta vienošanās. Tajā skaitā mazināt klimata pārmaiņas, jo gan Ķīna, gan ASV ir lielas gaisa piesārņotājas, apturēt nelegālo fentanilu plūsmu, kas ir radījusi lielu pārdozēšanas izraisītu nāvju skaitu ASV, un atjaunot savstarpējos militāros sakarus, kas tika pārtraukti pēc ASV pārstāvju palātas spīkeres Nensīs Pelosī vizītes Taivānā. Turpmākajos mēnešos mēs īstenosim augsta līmeņa diplomātiju ar Ķīnas Tautas Republiku abos virzienos, lai saglabātu atvērtas komunikācijas līnijas arī starp prezidentu Si un mani. Mēs ar viņu vienojāmies, ka katrs no mums ceļ klausuli, var uzreiz zvanīt un uzreiz arī tiks uzklausīts. Ar prezidentu Baidenu vienojāmies veicināt dialogu un sadarbību, pamatojoties uz savstarpējas cieņas principiem, diplomātijā, tirzniecībā, cilvēku savstarpējā apmaiņā, izglītībā, zinātnē un tehnoloģijā, lauksaimniecībā, militārajā jomā, tiesību aizsardzībā un tā tālāk. Mēs vienojāmies, ka sadarbības saraksts būs garāks un sadarbības, tā sacīt, pīrāks, lielāks. No diplomātu vēstītā medijiem noprotams, ka abu politiķu sarunās ir bijis arī konflikts tuvajos austrumos un Krievijas sāktais karš Ukrainā. Baidens esot pieprasījis Ķīnai neatbalstīt Krieviju. Si atbilde publiski nav zināma, vieno diplomātu teiktā noprotams, ka viņš vairāk esot klausījies un mazāk izteicies. Baidens un Si Dzinpins atvadījās pēc pastaigas pa Filoli muižas dārziem. Par to, ka abu prezidentu sarunās ir parādījusies cerības dzirksts, liecina arī tas, ka Ķīna apsolījusi uz ASV nosūtīt jaunas pandas, kas ir viens no Ķīnas diplomātijas nozīmīgākajiem elementiem. Un tas notiek tikai nedēļ pēc tam, ka trīs pandas no Smitsona Nacionālā zooloģiskā dārza tika aizvestas atpakaļ uz Ķīnu, kā zīme attiecību saspringumam. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzijā.